Sveiciens visiem hokeja līdzutējiem savu 12. Sezonu šovakar sāk hokeja klubs Rīga, kas savā laukumā piņķos uzņem Stupino kapitānu. Vērts atzīmēt, ka kapitāni savstarpējos mačos, lai gan zemāk turnieru tabulu, bet savstarpējos mačos pieveic. Rīdznieks jau Lāziņiem pirmoreiz jāiestāstās spēlē moments un vārti. Rīdznieki jau pirmajā minūtē nonāk iedzinējos, aizritējušas ir tikai 44 sekundes un 1-0 panāk Stupino kapitāna pirmais virknējums. Nikita Sahno šeit tiek pie atlēkušās ripas un pārspēja viņš jau Lāzbiņu ar metienu no nērtās atvērienas. Sahno vēl viens draudīgs uzbrukums kapitāna piespēl garā vārdiem bez adresāta. Turpina kontrolēt ripu viesi, atrod labu metienu un 2-0. Jā, mača 8. Minūtē Rīdznieki ielaida otros vārtus, bet tikmēr vēlreiz pārcelta galvenā arbitra roka un būs vēl viens noraidījums. Weinberga metiens un izdodas Rīdzniekiem pirmās trešdaļas pēdējā minūtē. Gūto vārts izdod samazināt deficītu līdz minimumam. Pirmie Rīgas vārti šajā sezonā. Pats šeit arī atguva rīpu un pats arī izdarīja precīzi metienu Klaus Weinbergs. Metiens un šķiet, ka vārdu stabli sāksies ar trešā trešdaļa. Rīdznieki raida arī pret zonā. Tur arī uzreiz efektīgs spēku paņēmiens un moments. Un Rīga ir vārtos 2-2. Ģirds Silkāns gūst savus pirmos vārdus jaunas hokeja līgā šeit. Pats uzmet tik pie atlākšās ripas un Rīdznieku pirmās maiņas uzmucējas savā pirmajā nomaiņā trešajā periodā. Panāk 2-2. Asuma aizsardzības zonā, tur Beņislavs, bet Orehovski. Ripa ātri atgūta. Kļūda gan pie saviem vārtiem dāvanu pasniegt pretiniekiem un Lāziņu plāni. Lāzdiņš liec. Kapitāni šeit izsaiņot dāvanu. Aleksandram Kulāginam lieliski iespēja, bet tagad uzbrukums otrā virzienā. Atkalē viens pret viens aizsardzība. Atvaira Lāzdiņš. Bīstams moments vārtu priekšā un Rīpa ir vārtos. Kapitāna komanda atgriežas vadībā. Rīdzniekiem būs 4 minūtes un 1 sekunde, lai šajā mačā izglābtu. Bet vēl ir 35 sekundes, lai Rīdznieku situācija labot. Šeit metiens tukšos vārtos un tiek bloķēts šis metiens. Līdz ar to hokeja klubs Rīga jauno sezonu sāk ar sāpīgu zaudējumu savā laukumā ar 2-3 piekāpjoties Stupino kapitāns.